Jaunā sieviete ar saraudātajām acīm nav gatava atklāt savu seju. Viņai ir kauns, ka ģimenes skārus šāda nelaime. Dēls, kuram ir 14 gadu, jau vairāk kārt nonācis policijas redzeslokā par zakšanu. Problēmas ģimenē ienāca līdz ar spaisa pīpēšanu. Es esmu runājusi, es viņam esmu lūgusies, es esmu raudājusi, es viņam visu esmu teikusi. Es saku, nu ir grūti, es arī saprotu to, ka tu gribēji pamēģināt. Es saku, nu pamēģināju, nu viss ir jāapstājās. Ja iepatikas, tad ir jāmeklē palīdzību. Viņš man atbildes, neesmu atkarīgs no tā. Nu viss, ko es tur vairs varu izdarīt. Viņa ir mēģinājusi jautāt, bet dēls neatklāja, kur ņem indīgās vielas. Tagad tu kaut kādas spaisas pīpē, kas būs tālāk? Tālāk aizies vēl vairāk. Galvenais, ka viņi jau sapīpēšas, viņi jau sev nodara to ļaunāko vēl. Viņi jau iet zagdam, un kur tas aizved uz cietumu. Jaunā sieviete savā nelaimē nav viena. Arī citas ģimenes dobelē skārus šī problēma. Es biju pilnīgi tā, ka kājās neturējās, kad nāca iekšā tā fiks uz istabu un krita gultā iekšā. Tā kā, nu, jau gar zemi guļ. Arī šī sieviete audzina nepilngadīgu dēlu. Ar automašīnu mēs pabraucam nelielu gabaliņu uz priekšu, lai kaimiņi nepamana. Šo nelaimi gan mazpilsētā noslēpt grūti. Pēc pirmās reizes bijušas vēl vairākas, kad mammai esot palicis bail par dēla dzīvību un viņa saukus neatliekamo medicīnisko palīdzību. Esmu tāda kā bezspēcībā un ka pilnīgi kā roku atmest, vairs neko vispār nedarīt, tik noskatīties, kas notiek. Un bērns jau bija arī pagājušā nedēļa, viņam arī ir tendence uz klaņošanu tagad. Ik pat tādām reizēm trīs sutkām nav mājās par Rīgu dzīvo, jo tur var dabūt tās vielas laikam ērtāk, vieglāk. Šo Dobeles rajons ar daudzdzīvokļu mājām daudz joprojām sauc par Čerjomuškām. Policijai ir aizdoms, ka tieši te notiek nelegāla indīgās vielas tirdzniecība. Spaisu atved no Rīgas vai Jelgavas un tirgo no rokas rokā. Patstāvīgo lietotāju mobilie tāluriņi ir zinām, arī internetā varot pasūtīt. Naudu jaunieši iegūst apzogot tuvējos veikalus un kafēnīcas. Nozagto preci nekaunās tālāk pārdot par lētāku naudu, stāst tuvējās konditorejas pārdevējas. Ir bijuši ļoti daudz tādu gadījumu. Mēs viņus tikai vaktējam stipri, viņiem nav iespēja, teiksim, tādu pie mums tik ļoti nozagt, jo mums ir vairāk preci ir aiz letes un leduskapis ir slēgts. Kādi viņi ienāk tādām stiklainām acīm, ja? Tieši tā. To uzreiz var pamanīt, ka cilvēks ir kaut ko lietojis. Jo, teiksim, tad, kad viņi varbūt, kad viņi nav, teiksim, lietojuši to zālīt, ja? Viņi ir bērni kā bērni. Spaisa pīpēšana, zādzības, pāraudzināšanas iestāde. Tas ir viens no ceļiem, kas pavers indīgo vielu lietotājiem. Daudziem jauniešiem Dobelē jau draud ievietošana pāraudzināšanas iestādē. Atklāti stāsta Dobeles pirmās vidusskolas sociālā pedagoģa Gunta Siltumēna. Viņai arī brīžiem nolaižoties rokas. Jauniešiem rehabilitācijai jāgaida rindā vairāk mēneši. Viņa skaidrā tekstā pasaka, ka mums ir tikai 6 vietas, tas ir, mums nav iespēja uzņemt, ja jūs neticiet, atbrauciet, paskatieties. Un tā mums, piemēram, uz motivācijas programmu zēnus piesaka 21. jūlijā, 1. maijā, bet laiks iet. Gunta ir pārliecināta, ka jāveido speciāls centrs šāda veida jauniešiem. Dats Strāni, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.